Kalifornijas štats ar teju 39 miljoniem iedzīvotāju ir ne tikai visapdzīvotākais ASV, bet ekonomiski arī spēcīgākais. Te ir milzīgas lauksaimniecības zemes platības silīcija ielē, kur to pasaules līmeņa tehnoloģija sasnieguma un māju vietu radus arī Hollywooda, ASV filmu industrijas centrs. Bet Kalifornijas valdības pārstāvjiem un uzņēmējiem ir interesi meklēt iespējas vēl citur. Tādēļ sarunas gan Latvijas valdībā, gan ārlietu ministrijā, gan tiekoties ar uzņēmējiem un pētot un apsverot ciešākas sadarbības iespējas. California is the fifth largest economy and we have so many initiatives that Kalifornija ir piektā lielākā ekonomika pasaulē un mums ir ļoti daudz iniciatīvu, ko esam izveidojuši. Pārēj uz zaļo enerģiju, digitālā joma, radošās nozeres un tās ir lietas, ko darāt arī jūs. Tāpēc esam šeit, lai izpētītu iespējas Latvijas uzņēmējiem doties uz Kaliforniju un mūsu kompānijām ienākt pie jums. California companies also to come to Latvia. Mūsu interesi ir ļoti praktiski skatīties, kur ir dabīgas partnerības. Viena no tām ir, protams, tehnoloģijas, arī aizsardzības tehnoloģijas, duālās izmantošanas tehnoloģijas. Otra lieta, ko mēs diskutējam, bija radošās industrijas. Trešā lieta – enerģijas, atjaunojamie enerģijas resursi. ASV ir 13. Vietā pēc investīciju apjomu Latvijā. Tādēļ vēl ir, kur tiekties. Tiesa, importa apjoms tieši no Kalifornijas ir aptuveni 20% no visa kopējā ASV importa mūsu valstī. Tikšanās laikā un arī vēlāk biznesa fórumā pārunāts šķēršļi, kas neveicina investoru intereses, piemēram, grūtības atvērt kontus bankās. Savukārt, Krievijas tuvums un karš Ukrainā un kopējā drošības situācija potenciālos ieguldītājus nebaidot. Es nedomāju, ka tas ir šķēslis. Mēs tiešām esam iespaidoti kā Eiropas Savienība, un jo īpaši Baltijas valsts tam visam spēj stāties pretī, un līdz šim viss ir labi. Mēs patiešām apbrīnojam Latvijas cilvēku apņemšanos atbalstīt Ukraiņas. ASV delegācija Latvijā uzturēsies vēl 2 dienas un apmeklēs arī dažādas uzņēmumus. Ines Strazdiņa, Olavs Perševits, Latvijas televīzijā.